dažu vēju izrauto koku saknes ir pat 2 metrus garas. Par lielākiem un mazākiem postījumiem cilvēki nogalē ziņojuši 1057 reizes. Visvairāk izsaukumu aizvadītajā nogalē bijis tieši Rīgā un Pierīgā, bet arī šodien izsaukumu ir daudz. Šeit Maskavas ielā nedēļas nogalē 2 koki uzgāzās virsū ēkai, kur atrodas zobārstniecība. Vīri šodien šeit jau strādā 4 stundas, un lai jums atbrīvotu vēl vairākas darba stundas priekšā. Pēdējās pāris dienas ir kā kārtīgs darba cēliens, saka ugunsdzēsēji glābēji. Ir arī bijis tā, kad no citiem reģioniem brauc palīdzēt kolēģiem. Ļoti daudz resursu iesaistīt ir par šitām dienām arī piesaistīt cilvēku no brīvajām maiņām. Nu, strādājam. Par darba trūkumu nesūdas arī citi dienesti. Uzņēmuma Rīgas gaisma avārijas dienests šodien maina laternas vienu pēc otras. Šeit Jūrmalas gatvē vien vējš saplosīs 5 gaismekļus. Uzņēmumā Rīgas satiksme norāda, ka viņiem izdevies visus bojājumus novērst jau nedēļas nogalē. Brīvdienās gan bija vairāki maršruti, kuru vadus bija pārāvuši krītoši koki. Bija dažādos maršrutos, gan tramvajiem atsevišķos gadījumos bija kustības pārtraukums, gan 15 trolejbusam, gan arī vairākiem autobusu maršrutiem jābija. Par to mēs arī centāmies operatīvi arī ziņot, liekot tādus dzeltenos paziņojumus, kā mēs saucam mājaslapā. Citās pilsētās valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam bija mazāk darba nekā Rīgā. Glābēji saņēma 111 izsaukumus Vidzemē, 64 izsaukumus Kurzemē, 38 Latgalē un 36 uz Zemgalē, kuri visi bija saistīti ar vētras nodarīto postu. Dāvids Frenenfalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.